Jūnijā, siltā sestdienas vakarā, Universitātes vēstures katedras jaunākais asistents Teodors Alpers ieradās pie savas līgavas Idas Vīksnes. Viņa, franču liceja absolventa, jau otro nedēļu mājoja kādā attāla lauku kurorta pansijā. Aizkavēts zinātniskā darbā, jaunais vēsturnieks nekādu nevarēja līgavu apciemot, kamēr beidzot viņam izdevās uz dažām dienām atbrīvoties no daudziem pienākumiem. Lai sagādātu Idai pārsteigumu, viņš atbrauc pie tās bez iepriekšējas paziņošanas. Pansija bija novietota kādā vecā pusmuižā netālu no dzelzceļa piestātnes, tādēļ Teodors Alpers to bez kādām pūlēm atrada. Bet Idas nebija mājās. Vīksnes jaunkundze pašlaik izgāja, paskaidroja pansijas īpašniece. Vai ilgi būs projām? Būšu drīz atpakaļ. Jūs, laikam, esat Alpera kungs. Jā, drīz atpakaļ. Tā Vīksnes jaunkundze teica, bet viņa aizgāja uz sporta svētkiem ar dažām pansionāriem paskatīties, kā šajienas ļaudis priecājas. Tepat muižas parkā. Varbūt aizējat arī jūs? Kundze, ko nu es? Varbūt pagaidīsit. Vīksnes jaunkundze teica, ka ilgi nepalikšot. Labāk pagaidīšu. Lūdzu, tur būs pansijas salons un tur terase. Ja vēlaties, varat arī Vīksnes jaunkundzes istabā. Lūk te. Pateicos, kundze. Viens policis, Teodors Alpers, vispirms rūpīgi novietoja daudzos idai domātos dāvanas sainīšus uz rakstām galda un ar klusu patiku aplūkoja istabu. Teodors kļuva gluži maigs un, domādams par lielo prieku, kādu tam sagādās satikšanās ar Idu, piegāja pie dāvanas sainīšiem, atraisīja vienu no tiem un izņēma dienvidu augļus, banānus, oranžas un melni zilas vīnogas. Viņš sakārtoja augļus uz kāda šķīvja. Šai brīdī kļuva dzirdamas lielo bungu un misiņu ragu skaņas. Sporta svētki, pie sevis ar nepatika atkārtoja vēsturnieks. Kādēļ Idai vajadzēja iet uz šiem sporta svētkiem? Nu, nekas. Tūlīt jau viņa atgriezīsies. Viņš nosēdās atzeltnes krēslā pie rakstām galda un lēni sāk šķirstīt kādu grāmatu, kas atradās uz rakstām galda. Kādu apgaismības laikmetu traktātu franču valodā par itāļu renesanses parašām. Viņš atcerējās, ka pats šo grāmatu pirms dažiem mēnešiem iedāvināja Idai. Drīz viņš pamanīja, ka dažas slejas viņa bija pasvītrojusi melniem, ziliem vai sarkaniem zīmuļiem. Teodors Alpers sāk šīs slejas pārlasīt un iztulkot, sākumā, ka labsirdīgi pārmetošs draugs, vēlāk kā taisnīgs tēvs, bet drīz jau kā aizdomu pilns cenzors. Ilgi viņš šķirstīja šo grāmatu, kamēr atrada dažus pasvītrojumus, kas viņam sagādāja lielu pārsteigumu, piemēram. Anglijas ceļojumā Madonna Sismonda piedalījās Biljama Ēzeļa un Narru ķēniņa kronēšanas svētkos. Un ar lielu patiku nododamās rupjai vaļībai, klausījās spēlmaņu vai žonglieru zvārgulīšu skaņās un skarbos jokos. Vai arī Ida tādēļ aizgājusi uz šiem sporta svētkiem, lai tikai nožēlojami izpriecātos? Madonna Sismonda piedalās Ēzeļa un Nerru svētkos, jo viņa grib nodoties rupjai vaļībai, grib dzirdēt skarbus jokus, jā. Kā citādi, lai saprotu šo pasvītrojumu? Viņa vēl ar vienu nenāk mājās. Nu jau pagājusi pusstunda, kamēr es te sēžu, un vismaz stunda, kamēr viņa aizgājusi. Droši vien viņa negarlaikojas šajos sporta svētkos. Bet visnepatīkamāko pārsteigumu viņam sagādāja turpmākajā lapusē pasvītrotās rindas. Monē Pikardē bija trīs draugi. Kāds Kordovs zinātnieks, kāds franču ķēniņa Filipa vienacēnā kambarkungs un beidzot kāds vienkārši Venēcijas stikla darbu meisters. Vēsturnieks gluži iztrūcinājies, aizcirta grāmatu ciet. Tas nu ir pārāk skaidri saprotams, viņš sev sacīja. Id ir tā Monna Pikarda, es esmu tas Kordovs zinātnieks, bet kas ir šis franču ķēniņa Filipa vienacēnā kambarkungs?
Ah, nu es zinu. Ideja taču pazīšanās Franču kolonijā. Varbūt tas ir kāds Francijas sūtniecības vai konsulāta darbinieks. Un Venecijas stikla darbu meistars būs kāds vienkāršs kurorta strādnieks. Nepārprotam, jo kādēļ gan Ida citādi būtu šīs nenozīmīgās slejas pasvītrojusi. Pie tam vēl ar sarkanu un zilu zīmuli. Vēsturnieks noskuma. Viņš centās uzmanību piesaistīt apkārtnes pievilcīgākiem priekšmetiem. Dienvidu augļiem, graznē vecmodīgai podiņu krāsnī, franču traktāta sarkanā safjāna vākam, lai tā priecādamies par šo priekšmetu skaistumu aizmirstu ļaunās domas. Bet to spēks bija pārāk liels. Vai tad es viņai varu visur izsekot? Darbā es esmu ļoti aizņemts. Dažreiz jāaizbrauc. Reiz uz ielas viņa apbrīnoja garām braucošu grieķu mitropolītu ar melnu kolubu galvā. Citreiz viņa atkal visai piemīlīgi uzlūkoja holandiešu karkuģu matrožus, kas pastaigājās pilsētas ielās. Viņa cildināja dažādu satrapu, gladiatoru, vikingu, kontoķieru vīrišķīgo izskatu, redzēdam viņu attēlus vēstures grāmatās. Jā, vīrieši vienalga vai tie sirmi naktsargi vai brūni puskaila asfaltalējai vai mazi skolnieki viņai ļoti patīk. Un viņa savukārt cenšas patikt tiem. Viņa stērpi ir krāšņi. Tie ir augumam cieši pieguļoši, caurspiedīgi dziļiem kaklu un muguras izgriezumiem. Viņa stērpu kakla izgriezums dažreiz ir pat tik dziļš, ka gandrīz jau redzami krūšu gali. Un šādā 20. gadu simteņa kurtizāna stērpā viņa būs aizgājusi arī uz šiem sporta svētkiem. Viņš ievēroja pusatvērtā kumodas atvilknē Idas bāli sārto džemperi. Kāds kungs man reiz teica, ka viņš savai līgavai neatļautu tēpties tik pikantā džemperī. Un pareizi. Un kur tad vēl viņas pidžamas un peldkostīmi? Teodoru Alperu pārņēma bezspēcīgs sašutums, ka nav tādas svaras, kas varētu aizliegt sievietēm, it īpaši līgavām un sievām domāt un sapņot par svešiem vīriešiem. Viņš piegāja pie loga un to aizvēra, lai vairs nedzirdētu lielo bungu un misiņa ragu bezkaunīgās skaņas. Nu, viņam kļuva it kā labāk, vieglāk. Viņš mazliet noguris atkal apsēdās atzeltnes krēslā un mēģināja sev mieru. Nad galu galā, lai viņa dzīvo, kā viņai tīk, kas man par daļu? Viņš piecēlās pie kumodas spoguļa, sakārtoja savu frizūru un kaklsaiti un sniedzās jau pēc dāvanu sainīšiem, pārliecinādams sevi. Tagad man jāizbrauc. Gan ja viņa sapratīs, kādēļ es to daru? Es zinu, kā jāuzvedas. Esmu jauns, bet apdāvināts zinātnieks. Manus svārkus jau grezno Gustava Vāzas ordeņa zaļā lentīte. Ar laiku tos greznos arī pāvesta Aleksandra VI. Dibinātā svētā kapa ordeņa melnā un Francijas goda leģiona sarkanā lentīte. Goda leģiona sarkanā lentīte? Tāda pati, kāda grezno Francijas sūtniecības darbinieka Idas mīļākā zelta lauru lapām apšūto fraku nekad! Vēl? Es nebraukšu projām, viņš nolēma. Man vispirms jāuzzina viss par viņu attiecībām. Viss man jāzina. Viņš aizslēdza istabas durvis, tad nesteigdamies vilka vaļā kumodas atvilkni un uzmanīgi sāka tajā rakņāties, līdzīgi norūdītam zaglim, kas nemaz nebaidās, ka viņu varētu pārsteigt. Bez šaubām tas ir ļoti riebīgi, ko es daru, bet es nevaru citādi. Man tā ir jārīkojas. Veļas gabals un tualetes piedarums, kas viņā modināja dažādas nekrietnas aizdomas, viņš cilāja ļoti uzmanīgi, katru priekšmetu novietodams atpakaļ vecā vietā, lai Ida nenojaustu, ka kāds pārmeklējis kumodas atvilknes. Visvairāk viņu kaitināja pikantais bāles sārtais džempers. Viņš to labprāt būtu saplosījis kā vilks āvi, bet savaldījās. Starp gaišiem zīda kavēt slaktiņiem viņš atrada kādā receptē ievīstītu fotogrāfiju. Viņš paskatījās tajā un sāka drebēt kā zēns, kas gaida pērienu. Tā tik vēl trūka, tā tik vēl trūka! Viņš nevarīgi sacīja turēdams vienā rokā receptu otrā fotogrāfiju, kurā viņš vairs neuzdrošinājās paskatīties. Bet drīz viņš sajuta, ka kaut arī viņam būtu aklam jāpaliek, viņš tomēr paskatīsies fotogrāfijā.
Istaba kļūt tumša, Teodors ieslēdz elektrību un tūlīt ievēroja, ka logam nav aizskaru. Istaba atrodas pirmā stāvā, tātad katrs garām gājējs. Sevišķi, kad istabas pilti apgaismot, var aplūkot idu. Kad viņa pirms gulētiešanas pārģērbjas, mazgājas un kaila vingro, bet viņai tas sagādā prieku. Viņa ir nedomā aizsegt logu. Viņš nolika receptu un fotogrāfiju uz rakstāmgalda, sameklēja spraudītes un laikrakstu lapas un ar tām rūpīgi aizklāja logu. Tikko tas bija padarīts, briesmīgā kartiņa atkal viņus sāka kārdināt. Šai kārdināšanai viņš ilgi nespēja pretoties un vēl lielākas mokas sev sagādādams skatījās fotogrāfijā. Tā bija viņa, vēstures katedras jaunākā asistenta Līgavas krāsainā pus kail fotogrāfija. Kādēļ viņai vajadzēja tā nofotografēties? Kādēļ vismaz viņa nav neglīta? Cik es būtu laimīgs, ja viņai būtu neglīts izskats? Bet kas viņu fotografējis? Franču ķēniņa Filipa vienacainā Kambarkungs vai Venēcijas stikla darba meistars? Nē, Kambarkungs. Un kas attīstīs? Fotogrāfs. Cinisks fotogrāfs. Cik eksemplāros pagatavots uzņēmums? Vismaz 12. Nē, 20, 30, 60, 100. 100 eksemplāros izplatīta šī kaila fotogrāfija. Fotogrāfs to būs iestiklojis un ievietojis savā fotoateljē skatlogā. Gan jau drīz redzēsim idas vīksnes skailo augumu uz ziepēm, konfekšu papīriem, ādas krēm vai papiros kārbiņām un krūštur reklāmām. Ko tad es teikšu? Un ko teiks tad mana māte? Ko teiks profesors? Un kaut arī viņi visi sajūsminātos par šo uzņēmumu man, tas vēl jo vairāk riepsies. Ilgi viņš lūkojās fotogrāfijā, tad paņēma receptu un burtoja ārsta neskaidro parakstu. Doktors Paul Fonders. Tas ir jauns, elegants vācu ārsts, bon vivants. Viņai nenāk neprātā prasīt padomus veciem, nopietniem ārstiem vai sievietēm ārstēm. Kā zibēja Paul Fandera acis, redzot idas vīksnes mazās, bet ļoti apaļās krūtis, cik maigi viņš piespieda galvu pie tām, izlikdamies, ka klausās sirdspukstienus vai sekodams plaušu darbībai. Fotogrāfijas un receptes nokaitināts vēsturnieks ar vēl jo lielāku skubu, ar vēl jo lielāku nekaunību, bet ļoti uzmanīgi turpināja rakņāties kumodas atvilknēs. Puskaila fotogrāfija, bālis sārtais džemperis un daudzi citi aizdomīgi sīkumi tās satrauca un saniknoja vēsturnieku, ka viņš, kaut arī ārējs savaldījās, arvien vairāk sāk atgādināt smieklīgu izmeklēšanas tiesnesi, kas visur saskata liela nozieguma pēdas. Tā, piemēram, viņš iedomājās, ka uz kādas idas vīksnes krekla ir piecu pirkstu nospiedums. Viņš nolēma, ka idas trešais draugs, Monnas Pikardas Venēcijas stikla darba meistres, jeb kūrorta strādnieks, to apskāvis nemazgātām, netīrā darbā notrieptām rokām. Vēsturnieks atsedza gultas, gribēdams saskatīt uz palaga kādas nodevīgas zīmes. Tās neatradis, sagatkal rūpīgi pārklāja par gultu. Pie greznās podiņu krāsnes viņš pamanīja pusi smēķētu cigareti un pacēla to. Cigaretes nosaukums vēl bija salasāms. Francijas konsula cigarete. Pēc šo cigarešu dūmiem odās visi viņa stērpi un tolietas piedarumi. Arī gultas saga, viņš nosprieda. Viņš izpētīja, ka krāsnī ticis dedzināts papīrs. Viņš saudzīgi ar abām rokām izcēla no krāsnes brūni melnās papīra atliekas, kas gandrīz jau bija pārvērtušās pelnos. Uz viena apdeguša stūrīša vēl varēja izlasīt dažādus vārdus. Kožu tavā k. Kājiņā, kakliņā viņš minēja, jo tālāk vairs nevienu burtu nevarēja saredzēt. Tas ir neveiklais strādnieka rokraksts, neapšaubāmi.
Apdegušā papīra atliekas viņš iemeta krāsnī, pārcelāja vēlreiz pelnus, bet tā kā noderīgi tur vairs neatrazdams, aizvēra krāsnas durtiņas. Nu man pietiek, Teodors Alpers, sajūstams pat it kā dīvainu apmierinājumu sev sacīja. Nu es visu zinu. Pierādījumu vairāk nekā vajag. Viņš rūpīgi nomazgāja rokas, tad atbrīvoja logu no laikraksta lapām un paņēma dāvanu sainīšus, arī banānus, oranžas un vīnogas. Puskailu fotogrāfiju viņš noslēpa krūšu kabatā domādams, es likšu pagatavot vairāk 100 kailu fotogrāfijas eksemplāru, un tad naktīs tos izbārstīšu ielās kā anarhistu proklamācijas. Un ja man komandēs uz Stokholmu, es izbārstīšu tās arī Stokholmas bulvāros. Šī doma viņu ļauni iepriecināja. Viņš izslēdza elektrību, adarīja istabas durvis, priekšnamā apģērba mētili, paņēma cepuri un devās prom. Vēstunieks gāja pa tūšo un plašo muižas dārzu līdz nonāca pie kāda strauja avota. Neredzēdams tūmā neviena cilvēka, viņš atraisīja brūnos un baltos papīros ietītos un ziliem un sarkaniem zīdadiegiem saistītos dāvanu sainīšus un iemeta avotā banānus, oranžas, vīnogas, riekstus, papīrus, kuro šīs idai vīksnai domātās dāvanas bija ievīstītas, vēsturnieks klītis salocija un novietoja mēteļa kabatās. Pilns cieņas viņš devās uz to pusi, kur skanēja lielās pungas un misiņa ragi. Ļova jau dzirdama pūļa kņada. Vizmoja ozolos un bērzos iekārto sarkano japāņu lampionu ugunis. Zem tām dejoja svētku dalībnieki. Sporta svētki, vēsturnieks pusbalsī nicīgi sacīja. Bilejāma ēzeļa svētki, nerru ķēniņu kronēšanas svētki, ne sporta svētki. Meklēdams idu vīksni, viņš bija pārliecināts, ka tu atradīs kurorta strādnieku, Venecijas stikla darbu meisteri apskāvienos, vai ieraudzīs apreibušu grozāmies uz kāda bufetes galda, kāru un rupju vīriešu atspriekšā. Brīžam viņš tā svētku dalībnieku vidū staigādams satrūkās, jo viņam likās, ka pāri misiņu ragu skaņām un pāri pūļu kņadai dzird mīlīgus smieklus, kas ir gan visai labskanīgi, bet tādēļ jau vairāk kaitina. Kad Teodors Alpers gāja gar ragu orķestra paaugstinājumu, apklusa valsis un atskanot atsevišķam tauris signālam, kāds sportists uz paaugstinājuma kliedza. Uzmanību, uzmanību, tagad sporta laukumā sāksies indiāņu boks! Svētku viesi, arī Teodors Alpers steidzās uz sporta laukumu netālu no dejas grīdas. Spilgti apgaismotā laukuma vidū jau bija sapulcējušies sacīkšu dalībnieki jauni zemnieku puiši. No viņu pulciņa iznāca divi, noģēba virsvārkus un iesviedu tos rokās apkārt stāvošām sievietēm laikam līgavām vai paziņām, kas smējās un uzmudināja puišus. Alfons, saturies! Es virs! Teodors Salpers gauži satrūkās, elpa aizrāvās. Šo balsi viņš pazina. Lai tev labi veicas! Jaunais vēsturnieks jutās kā nozaktas mantas īpašnieks, kurš gan atradz zagļus, bet kura mantu zagļu jau izšķērdējuši. Tā bija īdas vīksnes balss, kas uzmudināja stipro Alfonsu. Tur pats starp dažām pansīs jaunkundzēm smaidīja īda Alfonsa virssvārkus turēdama rokās. Šie Alfonsa virssvārki īdas rokās Teodoram Alperam likās brēcošākā aplamība kāda jebkad redzēta. Tas ir viņas mīļākais, neapšaubāmi, viņš domāja. Tas ir kurorta strādnieks, tas ir tas kurorta strādnieks, Monas Pikārdas Venecijas stikla darbu meistars, jā, jā! Vēsturnieks aizvērdams acis klausījās īdas balsī. Saturies! Sit, sit, stiprāk! Nu tā, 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 Alfons! Turies, nu tu, nu turies, turies! Ai, turies, turies! Ne, sit, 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 Alfons, sit! Alfons! Nekad vēl neesmu dzirdējis tādu jaunavas rēkšanu. Un tā ir mana līgava. Nevēsts no Kortezijas, domāja vēstures katedras asistents. Viņš nespēja vairs klausīties šajā rēkšanā. Viņš gāja projām, bet ilgi vēl ausīs skanēja kliedzienu un aplausi, un viss skaļāk kliedz un aplaudēja īda vīksne.
kā nolamāts un apliķēts vēstures katedras asistents klīdz zem sarkaniem lampioniem gar desu un alu steltīm, gar laimes aku un deju grīdu līdz atkal nonāca pie karuseļa. Kurortas strādnieks Alfons ir Idas mīļākais, tā klejodams vēl daudzreiz sev atgādināja Teodors Alpers līdz šī rūgtā atzina un nemitīgās atkārtošanas nogurdināts, tikko vairs varēja soli paspert. Ko es vēl te kavējos? Tad viņš sev jautāja. Nu ir pēdējais laiks doties uz piestātni, ja gribu aizbraukt ar nakts vilcienu. Vēlreiz viņš pārākumu apziņā uzlūkoja karuseli, ap kuru, klausīdamies karuseļa vadītāja aicinājumos, pulcējās jauni braucēji. Bet šai brīdī Teodors pavisam klus un nevarīgi ievaidējās. Viņš atkal ieraudzīja Idu. Viņa, protams, nebija viena. Un kur? Viņa sēdēja karuselī bezkaunīgam melnam un sarkanbārdainam koka āzim jāteniski mugurā. Blakus viņai uz dižena kentauru veikla uzlieca Alfons, uzvarētais indiāņu boksā. Bet tas vēl nebija viss. Kāds sirms kungs, cienīgs un reizē jautrs, sarunājās ar Idu, omulīgi novietodamies viņa stūmā uz staltragaina brieža. Šis sirmais kungs ir Filipa vienacainā kambarkungs, Monnas Pikārdas trešais draugs. Tas ir Francijas konsuls, nolēma vēsturnieks. Divi Monnas Pikārdas draugi sēž karuselī, tikai trešais vēl nav viņu vidū. Kordovs zinātnieks, es! Uz priekšu! Pie viņiem! Vienā mirklī vēstures katedras asistents atradās uz zeltītas koka lauvas, idai vīksnei aiz muguras. Viņas smiedamās un tērzēdam ar Alfons un Sirmo kungu neievēroja vēsturnieku, kurš katrai viņas kustībai sekoja naidīgiem skatieniem, jo viņu kaitināja Idas jautrība, laipnība un greznība. Uz lejerkastas iedārdējās ungāru ķēniņu kroniešanas maršs, karuselis sāka griezties. Āzis, priedis un kentaurs devās uz priekšu, tiem sekoja zelta lauva. Viņi no manis neizbēgs, nodomāja vēsturnieks. Trīs es viņus panākšu uz sava kaujas lauvas. Trīs karuseļu gaita pātrinājās. Zelta lauva auļoja arvien ātrāk, bet tikpat ātri auļoja arī āzis, kentaurs, priedis. Bēgļu trijotne auļošanai pātrinoties kļuva arvien jautrāka. Ida nemitīgi smējās, tāpat Alfons un sirmais kungs. Teodoram Alperam sāka rept galvā. Viņam vajadzēja cieši apskaut lauvas kaklu, lai nezaudētu līdzsvaru un nenokristu. Bet es apkārt ļaudis skaļu klaigāju un smējās, es vairāk vēsturnieku kaitināju meiteņu smiekli. Karusels nu griezās uz vienas vietas līdzīgi audējas polē. Bet tiešām es viņus nepanākšu, jau gluži izmisis sev jautāja vēsturnieks, un viņa izmisums pieauga jo vairāk tādēļ, ka bēgļu izturēšanās kļuva arvien neglītāka. Kurorta strādnieks jau apskāva Idu, bet viņa savukārt satvēra Francijas konsula plecus. To visu Teodors Alpers redzēja ļoti neskaidri, jo viņš bija galīgi aprēbis. Viņa vaigs dega, it kā viņš vērotu lielu ugunsgrēku. Vēl krampjaināk viņš apķērās lauvai ap kaklu, bet tomēr vairs nespēja noturēties. Viņš iekliedzās apstāties! Un krit. Un kristams viņš vēl dzirdēja lejerkastas maršu, smieklus, karuseļa asgraboņu. Viņa acu priekšā juku jukām pazibēja lampioni, meitenes, kas ēda šokolādi, puiši auspudeliem rokās, koka āži, brieži, kentauri, lauvas. Un tad viņš vairs nekā nedzirdēja un neredzēja. Kad viņš atžirga, viņš vispirms ieraudzīja Idas vīksnes, Alfonsa un cienīgā izskata kunga iztrūcinātās sejas. Nu ir labi. Turēdama ūdenes glāzi rokā, teica Ida un pasmaidīja. Teodoram Alperam, kurš gulēja uz sola, kļuva ļoti neveikli. Viņš piecēlās. Ļaudis, kas ap viņiem bija sapulcējušies, sarunādamies izklīda. Ida, pilna prieka un neizpratnes, nedroši vēroja Alperu, it kā jautādama, kas ar tevi noticis, vai varēs uz kājām nostāvēt? Vai tu esi vesels? Bet, kad tā redzēja, ka viņš ir itin mundrs, kaut arī ļoti apmulsis, viņa sacīja. Tas ir mans tēvs un tas ir mans brālis. Iepazīstinādam Alperu ar Sirmo kungu un Alfonsu.
Idu Vīksni vēsturnieks pazina tikai nepilnus 8 mēnešus, un šajā laikā viņš nebija varējis iepazīties ar Līgavas ģimeni. Galvenokārt tādēļ, ka brīžiem Teodors, Alpers, brīžiem atkal Idas tēvs ar brāli, māte bija mirusi, apceļoja svešzemes. Nu, viņš atcerējās, ka arī pansijas īpašnieci kaut ko bija ieminējusies par kādu tēvu un brāli. Bet viņš nekad nemēdza uzmanīgāk klausīties pansijas īpašnieču vai saimniešu valodās. Kā bērns grūtu miegu viņš kaunīgi izberzēja no acīm zemespikas, ar kurām krītot no karuseļa bija aiztriepta viņa seja. Tad sniedza roku Idas tēvam un brālim, drebošā balsī sacīdams: priecājos. Nu, ir viss labi. Iesim mājās, Alperkungs. Jā, nu ir labi. Klusi atkārtoja vēsturnieks, uzlūkodams Idu godbīgi kā krusta karotājs savu dāmu. Viņa gāja projām. Aiz muguras atkal iedārdējās lejerkastes muzika. Nezin, kādēļ Teodors Alpers un līdz ar viņu arī Vīksnes ģimene atgriezās un lūkojās pēdējo reizi karuselī. Atkal turais vien ātrāk sāka auļot uz priekšu smieklīgi koka āži, brieži un kentauri, bet vissmieklīgāk savā lielā niknumā izskatījās zeltainais kaujas lauva, kurš šoreiz auļoja bez jātnieka.